Labdien! Sveicināti vēlreiz! Kārtējā fotoanalīzes sērija un esam atpakaļ masterfoto video studijā. Televizors ir atpakaļ un Martiņš Vanaks no fototelpas fotoskolas un Mihails no masterfoto un šodien par foto, rudens fotogrāfijas. Aiziet! Un pirmā fotogrāfija mums ir Vladislavs ar šādu jauku vēl vasaras skatu, bet nu tāda jau vēla vasara. Pašs rudens sakums, jā. Jā, tāds baigi košā bilde, koša vasara, vai koša, ļoti tādas košas krāsas. Pirmā lieta, kas man uzreiz pieķer šeit labajā apakšējā stūrī, šie te krūmi, zari, vēl kaut kas iekšā kadrā, kas no vienas puses noslēdz to upi, šo te daļu kadram labo pusi, bet viņi ir tādi nenokurienes un kompozicionāli, es domāju, ka šie te, nu, tā, un otrs jautājums ir saule pašā stūrī, tad tīri tā intuitīvi gribētos, laikam, kadrēt mazliet uz kreiso pusi, lai saule ir mazliet vairāk kadrā iekšā, jā. Un bet arī šeit būtu tīrāks labā puse. Nu jā, tas veidu tad ļoti stingru gradientu no gaišas uz tumšo pusi, priekš bildes, tas ir okei, okay, jā, izskatās interesanti. Tas ir ne tikai gaismas un mēnes spēlē, bet sanāk kā silta un augsta toņa spēlē. Jā, kameras datu mums nav, tad JPG varētu būt HDRs, izskatās diezgan krāsas līdzsvarots, varētu būt. Šeit, kad arī šādā situācijā būtu vērts taisīt HDR montāžu, tad no trīs kadriem breketingā un iegūt vairāk detaļu. Jā, šis ir HDRs, visticamāk, pēc artefakti ir redzami. Jā, arī artefakti redzami. Varbūt bišķiņu vibrans samazināt, lai krāsas nu kādu procentiņu mierīgā nu, būtu. Jā, tie ir nedaudz. Saturation, nē. Vibrans, jā. Domāju. Nu, varbūt mazliet mierīgāku. Rekustā cilvēks uz laipiņas. Makšķerē. Varbūt, bet varbūt cilvēks ne, lido ar dronu. Jo skatpunkts šai te bildē, man liekas, tas varētu būt drons tīri teorētiski. Tad zīlēšana, bet pēc tam būs sarežģīti saķert to rokas atpakaļ. Jā. Bišķiņ traucē pāris objekti, kas lien ārā aiz kokiem. Varbūt ar Photoshopa palīdzību tos aizverot, mums būtu tīrāk tie debesi labajā stūrī. Jā, tas stābījums, kas tur ir. Kaut kādas antenas, tas nav vajadzīgs šajā gadījumā, es domāju, tā būtu tīrs jauks tāds skats. Bet jā, kadrētu mazliet uz kreiso pusi, lai šo te nost, varbūt pamēģināsim tīri tā, kaut vai šādu kaut ko, ja, teiksim, tā labā puse ir tīrāka, te ir ceļš māja akcenti un atstātu vairāk sauli iekšā. Es domāju, ka jā. Bet atkal, māja ir pārāk tālu no zelta griezuma, sanāk bišķiņ pa tuvumu malam. Jā, prasītos centrā, tad nu, mazliet leņķi savādāku. Bet jā, forša bildē, labs tas dabas skats. Kas mums nākamais ir? Tālāk, Rihards jautā, cik daudz pēcapstrādē palielināt clarity attēlam ar kamerā, kad panāk lielāku telpiskumu izjūt divas dažādas lietas. Cik daudz palielināt clarity ir ļoti jau vienkārša forma. Šeit nevajag. Nu jā, te jau pietiek, ka visas te asums ir detalizācija, ir super un īstenībā priekš kalniem tā ir tāda ļoti laba un ļoti asa bilde, bet tā formula priekš clarity ir, tātad jūs pagriežat līdz galam un sāk veidoties šeit tāda ļoti asa līnija, tādi aureoli ap kontūrām un tajā brīdī jūs saprot, ka ir pa daudz. Tātad vajag mazāk atrast līdzsvaru starp tātad neesu galīgi, un to brīdi, kad sāk veidoties aureoli, tas pārāk asās kontūras, es domāju, ka šajā gadījumā mazliet vēl, bet principā vairāk nevar, jo arī redz, kur meitene skrien, tad, ja mēs pagriezīsim to clarity daudz vairāk, pirmkārt pazudīs detaļas un sāk veidoties tās gaišās līnijas apkārt, to mums nevajag, tā kad pārspīlēt ar clarity apstrādē nevajag. Plus 10, plus 20 un jau principā viss. Bet te jau tagad arī ar plus 16 pārāk daudz sikas detaļas. Jā. Un bildē ir pietiekami piesātinātā ar sikiem objektiem, ka varbūt pat nemaz nevajag tik daudz detaļas palielināt.
Runājot par to tilpumu, lai būtu telpisks tas kadras, bet viņš jau tā ir telpisks. Ir priekšējais plāns, otrais plāns, trešais mākoņika, ceturtais plāns. Un tālākais plāns ir bišķiņ aizsegs ar tiem pašiem mākoņiem un ar, varbūt ar gaisa palīdzību viņš ir cita nokrāsā. Šeit mums ir siltie toņi, tālākam plānam ir augstie toņi, tas arī veido to otro tālāko aizmugurējo plānu. Tā kā tels ir pietiekami telpisks un episks tajā pašā gadījumā. Varbūt priekšā ir pagaišu, tas parasti savādāk uztveras smadzenes vienmēr prasa, lai priekšā būtu nu, bišķi tumšākā. Bet, nu jā, zeme bija gaiša, akmeņi te bija gaiši, tā kā, nu, savādāk arī nevar to nekā nofočēt. Ar gradientu atkal kartu reizi bišķiņ aizvērtot apakšējo līniju, varbūt bišķi tam var vēl vairāk sadalīt zonāli, kā aizmuguri laist uz augsto pusi, tas ir paaugstināt temperatūru priekšu uz silto pusi. Un varbūt tas ļaujas vēl izveidot tādu temperatūras gradientu vai krāsu gradientu. Nu, tagad mazliet sataisījām augstāku fonu un priekšplānu mazliet siltāku, atkal nu, diferencējas tie plāni. Bet par to telpisku mēs šeit teiktu, viena lieta, kas nāk prātā, gribās vairāk mākoņu augšas, tātad, kur ir tie reāli mākoņi, kur ir kalniem kores, to daļu gribas vēl mazliet redzēt. Un kompozicionāli te varētu pavariet šo te lielo klinti kopā ar meiteni kaut kur uz centru. Varbūt mēs varam dot tajā brīdī šitādi bišķi apgriezt. Es mēģināju, bet viņš tā mazliet... Un bišķiņ apakšu arī samazināt. Apakša samazinās, teiksim, kaut kāds šāds variants, bet tad arī mazliet augšu ziedojās. Un tie ceļi, visi viņi ved, tā kā sanāk, šeit ir saikne. Starp meiteni un šito klintu un tiem ceļiem, tiem būtu jābūt galvenajiem objektiem kadrā. Tagad to kreiso pusi mazliet izmetām ārā, ir mazliet labāk, bet telpiskumam garāks objektīvs ar šaurāku leņķi. Bet tad izplūdīs fons. Jā, bet un... tas iedos tieši to perspektīvu, ka viņš saspiež perspektīvu mazliet, un tad sanāks, tas plāns būs izplūdis, un viņš būs it kā... Tālāk. Man patika, liekas. Viņš ir asumā. Nē, tas ir labi šobrīd. Un šajos gadījumos, ja mēs ejam kalnos divi objektīvi vai divas kameras, vienu kadru šādu, otru ar teleobjektīvu, kas saspiež, un parasti divus kadrus šādus noteikti jāuztaisa. Bet tas būs mazliet telpiskāk. Šajā gadījumā uz to platlēņķi pietrūkst augšas. Tā platuma pietrūkst, lai kalnu. Redzētu to mērogu, jā, ka tur jā. Ir milzīgs kalns fonā, un te priekšā mazs cilvēciņš. Tu domāju, ka vajadzētu to kadrējot atstāt augšu, vairāk augšā, un tad mēs iegūtu to sajūtu. Priekšplānu varētu mazliet ziedot, jo te ir tāds konteksts, jā, kur ir akmeņi. Un, viņi pārāk gaiši klāt vēl ir. Nu, šī tāda varbūt pat šādi, teiksim, ja tu uzsverot to, ka tas cilvēks kalnos ir mazs, jo cilvēks kalnos mums ir vispār reference tikai. Es tā arī minēju iepriekš, kad domāju nogriezt apakšu. Tā, šādi. Aizrunājamies, ejam tālāk. Jā, nākamais. Ir labi, tas ir jauki. Kristaps, šādu te bildi Černobiļa varbūt. Varbūt tas izskatās pēc Černobiļas. Tas Lietuvas pamestais atrakciju parks. Varbūt. Ja kas zina, kas, kur tas ir, var atrakstīt komentārus, būtu interesanti to uzzināt. Jā, vai arī autors var piekomentēt, ja viņš vēlas, kur tas ir. Interesanti. Es kaut kur redzēju no Pripjetas tādu līdzīgu. Lietuva ir viens bet tas. Bet arī Lietuva. Pats. Tad kompozicionāli šis te... Un tā kā skats uz priekšu, attiecīgi kreisā puse, man liekas, te ir pa daudz detaļiņas kreiso pusi un varētu ziedot nost, atstāt varbūt šādi, varbūt vēl paiet fotografējot soli pa labi, it kā skatīties pāri stūrai uz priekšu, kur tad ir tas ceļš, bet šajā gadījumā es teiktu, ka tas fons ir varbūt mazliet pārāk izplūdis, jo mēs nedabūjam to kontekstu. Viņš vēl ir ļoti raibs. Viņš ir raibs, jā. Objektīva dēļ un rezultāta gribas redzēt, kas tur vēl ir, bet reāli redzam tikai kāds oriolus ar baigi raibu faktūru. Nu, jā, tā kā... Nevienmēr tas blūrs ir labi, ja reizēm vajag
Ja tev, detaļas iedot ja tev būtu meitene, piemēram, pie tās stures, tad tas raibs fons viņš tieši dot tam mākslinieciskā tādu sajūtu, kaut kādu fairy tale ideju, mm-hmm. bet kā mums nu, nav baigi saturošs šitais priekšējais objekts, mums gribas redzēt kontekstu, nu jā, tad atkal aizver diafragmu ilgāku slēdzi. Mm-hmm. Un... Jā, tas ir 1,8, mums prasītos 4, 5,6, kaut ko tādu. Tūkstots. Tā daļa sekundes, jā, līdz 200 pazemināt, vēl tu nogrieza tieši nejauši to apakšo liniju. No vienas puses tie tieši tumšais objekts, zariņi, man bet zariņi tādi... viņi pamaz, viņi atkar lien no nekurienes. Tad ir jāpārāda to mašīnīti vai lielākā mēroga, lai būtu redzams, ka tas ir mašīnas priekšiņa. Nu vai nu kā, aizfotošopēt tas zariņas. Dažreiz palīdz vienkārši atrie pienākt. Viņus tā kā nolikt uz zemi tos zariņus, nofočēt, kamēr viņi paceļas atpakaļ. Ja viņi mazliet iet kopā ar šo fonu, nu tāds konteksts, ja, bet atkal diafragma mazliet piegriezis ciet. ISO tur ir 100, viss kārtībā, lai gaisma daudz rezervi ir. Jā. Tā, nu, būtu interesanti ieraudzīt šo ainavu ar vairāk platlēnci vai ar lielāku asuma dziļumu, mm-hmm. bet tā ir forša. Pietrūkst vēl meitenē kaut kāda pasakainā kostīmā vai terpos kaut kādas un aiziet. Komentāros ierakstīt, kur tas ir loterija. Vēl vieni kalni. Kalnieši ir atgriezušies un ir sākusies kalnu bilžu sezona. Un, jā. Šis ir ļoti jauks. Man, labi, visi kalni man ir jauki manā izpratnē, bet jā. Kompozicionāli šeit gribas šo te labo pusi, te, kur ir tas siena izliecas, tā kā aiziet tā tāds līkums aiz, man gribas šo te redzēt labo pusi vairāk, un šito jā. Apakšu. Ja? Tātad priekšplāns būtu vairāk klāt, iedod kontekstu, iedod atkal to mērogu, ja? Un tad tie plāni, tālāk tur viss ir miglā, mēs redzam, ka tas ir kalna galā un tas ir tas plašums. Ja? Bet ja te pazaudētu, tad kreisu pusi nebūs jūtams tas augstums, vai ne? Jā, un tāpēc vajadzētu šajā gadījumā paiet atpakaļ, jo tas ir 70-270 mm, viņi nevar vairs platāk atzūmot, bet šo te noteikti vajadzētu iekļaut, jo te ir tā visa līnija virzošā, viņa aizved šitai punktā, un te viņa pazūda tai stūrī. Un mazliet mākoņas gribās, jo te viņi tā kā ir tādi Lakanie. Apgriezti, redzat, tas melnais mākonis, tas ir forši, un šitiem to augšu atstāt, lai viņi mazliet ir. Tā kad, bet objektīvs ir pareizais kalniem, ja, tas ir tā vajag, 7200-400 mm kalnos, super, bet šo man gribas vēl. Man liekas, ka cilvēks, kurš uzkāp tā vieta, lai nofotografēt, viņš jau nevar būt slikts fotografs, viņš jau pēc noklusējuma ir tā kā krūts pats viņš ir ieradies un, viņš ir tur, tur ar tehniku. Tieši tā. Tā kā varbūt ir vēl kāds kadrs, ja kompozicionāli šis te ir ļoti interesants. Iespējams, tur kaut kāda taka turpinās, mēs te redzam takas galu, ja viņa šeit turpinās, tad jau tas ved, velk. Jā, taka lai... iet apkārt vēl kaut kā. Forša kadrs, forša vieta. Gaisma arī tāda ir, ka mākoņa ēnas gaismas. Viss ir, nu, mazliet platāk vienkārši šo kadru. Te mēs redzam atkal to temperatūras vai krāsu spēlē, ka mums aizmugurējais plāns viņš ir augsts, tā kā zilāks, un priekšējais plāns viņš ir siltāks. Ar to arī veidojas tas tilpums, par kuru iepriekšējā kadrā runājām. Tonālais telpiskums, kad viņš ir tāds tonālā perspektīva būtībā atšķirības, tad diferencējas uz tā visu tālā vēsā fona, šis te jaukā pļaba. Jā. Labi. Vēl man gribas redzēt, kā izskatītos ar 200 mm no šīs pašas vietas fotografēts šīs. Vēl viens kadrs, pilnīgi citas detaļas, citi akcenti, ja? Pēc kalnos staigāt un fotografēt visu dienu. Un te var izgriezt vēl visādas kadras. Paslēpšu kadru, paraklāps. Jā. Samanta ir iesūtījusi šādu te rudenīgu bildi. Pirmā lieta, apgrieztās lietas, ja, šis te zariņš, kas ir nogriezts kreisajā pusē, un augšā tā perspektīva, tas ķīlis, kas aiziet līdz pašai malai, tad še, perspektīva vajadzētu būt kadrā iekšā, lai viņa nav nogriezta, un to kreiso pusi arī droši vien, ka nevajadzētu griezt, tas nozīmē, ka jāmeklē līdzsvars starp centrālo kompozīciju un starp šo te trīs stūri un šo zariņu, lai viņš nav apgriezts, un tad varētu atrast kaut kādu
saturu, kaut kādu bēdīgumu. Interesanti, ka pie 34 mm kit objektīvam ar F10 diafragmu tik šauru sasuma dziļums. Es pieļauju, ka tas bija baigais makro nobildēts, tā kā ļoti tā kā tuvumā, un pat zariņš viņš nav iekļauts asuma dziļuma laukumā. Tā kā kreisais baltis viņš ir iekšā, bet nu, pa labi mēs tā redzam asuma līniju, bet zariņš viņš ir tuvāk nekā makro gredzeni. Varbūt makrogredzeni, jā. F10 uz 34 nebūs tik masas. Nu jā, es arī brīnos, kāpēc tik šaura līnija. Tad tie izticamāk makrogredzeni, kas iedod to ļoti mazu asumu dziļumu. Kāda bija doma, varbūt tad, kā teikt, netrapīt uz to zariņu? Diez vai ar makrogredzeni? Galvenais ir šis te, šī šis daļa, kur tas zars ir tajā zara caurumā. Tas stūris, tad šitas mums būtībā liekas. Mums vajadzētu viņu kompozicionāli koncentrēties uz šo te pretrunu, ja, ka tas ir dēlis un zariņš, un tas paliek abstraktāk. Cināli gribas kreiso pusi redzēt iekšā kadrā. Un tagad tukšums melnais centrā, kas atkal ir tāds caurums. Tehniski ir, asums ir, ISO 400 viss kārtībā, tur detaļas turās, bet prasītos kompozicionāli apspēlēt šo te kadru vairāk un savādāk un tā. Jo šeit piegriezt, nu, te tomēr tā centrālā perspektīva kaut kā viņu notur. Varbūt, cik tas ir makra gredzene un sarežģītāk izveidot lielāku tasuma dziļumu, ar multi ekspozīcijas fokus stacking palīdzību dabūt arī zareņu fokusa, pēc tam ar Photoshopa palīdzību, lai te asums viņš būtu vai tas pats vai nekur, te atstāt uz stūres, bet arī ielikt zareņu pie Photoshopēt no cita kadra, kuram būs asums bišķiņ tuvāk, lai redzēt šo te zareņa plānu arī asuma, tad viņš veidotu tādu sajūtu, ka tas ir kaut kāds milzīgs objekts, nofočēts no gaisa, piemēram, kur ir tas... Kā? Mēs jau trešā redzījumā pieminām fokusu stackingu. Mums jātais redzījums būs speciāli par fokusu stackingu metodēm. Aleksandrs, labs rudens portrets, bet tomēr kaut kas nav. Kaut kas mazliet nav, jā. Un kā uzlabot, paldies par sveicieniem. Nu, tikai pieci ieteikumi un viss būs kārtībā. Vai var nākamreiz iesūtīt arī analogās bildes? Protams, mūsu adrese ir Firsa Doņikju viela 39. Sūtiet lielās aploksnēs vai sūtiet filmiņu. Mēs labprāt varam šeit parādīt smuku analogo bildi uztaisīt uz papīra. Jā, droši. Nu ko? Nu, zeltais griezums visdrīzāk pirmais, ko te ir jāpielieto. Un jāpārādā, ka kādram ir jābūt citādāk komponētam kaut kā šitādi. Vismaz šādi, jā. Mums pazudā tās traucējuši turnis, kas bija kreisa puse. Tas ir Zaķu sāle, jā, televīzijas tā ēka. Un augša. Visa tā tukša augša aiziet projām, jo tas ir portrets, tad mums interesē seja portretam acu līnija. Ir jābūt augstāk par centru. Fotografam pirmkārt vajadzēja vēl pietupties bišķiņ, jo viņš fotografē meitenē no... Nu, nav no augšas. No pieres augstuma bišķiņ uz leju, man liekas, rekur. Tas vēl zemāk, jā, varbūt. Perspektīva aiziet uz leju jau. Tad... Matus, jā, prasītos, tātad visu šo te matu daļu, lai ir mati kadrā. Bišķiņ pietupties, lai cilvēkam kamera būtu, kā tu teiksi, kaut kur šai līmenī. Būtībā kamera ir jā, kaut kur sejas zoda līmenī. Zoda līmenī, attiecīgi, jā. Atkarībā no objektīva, tad mēs dabūjam acis un sejas par tādu visu telpiskumu. Sejas proporcijas izskatās dabiskāk. Tad mums uzreiz horizonta līnija tie krūmi, kas ir, tas ir Zaķu sālās mežs, nebūtu caur seju, bet būtu kaut kur vai kakla līmenī vai plecu līmenī, kas vēl labāk, lai negriezt skatu, negriezt seju uz pusēm. Te ir upe pa vidu, kas arī ar balto līniju sagriež seju vēlreiz. Un tā kā pietupties un uzreiz aizietu gan pareiza proporcija, gan visas līnijas būtu labāk. Jā, nu, tā līnija tieši ar acīm sakrīt. Tas Zaķu sāles televīzijā sēkā, ja tādu objektu ņemt kadrā, tad visdrīzāk viņu jāatstā asumā.
lai būtu redzams, ka tas ir kaut kāds zināms objekts, jā. Vai tur televīzijas turnis, vai televīzijas seka, vai kaut kāds piemineklis. Pazīstams kaut kas. Citā, tas ir vienkārši tāds pleķis fona. Tāpēc kadrēm es domāju, ka to nomēr nostiet, te paliek tas sarkanais fons, paliek sarkanie mati ir, ka nu, tad līdzsvars ikrāsās. Skatiens uz augšu, jā, tas ir labi priekš rudens. Es domāju, ka piekadrēt tehniski apstrādēs, tad neko īsti neatrodu, viss ir jau ir saparedzēts. Jā, nu labi. Gaidam analogās bildes. Ko jūs darītu savādāk? Mest bumbu? Noņemtu siks, nu? Nē, nu. Nu, reizēm nevar, jā, bet tās siksnes vienmēr suņu bildēs, siksnes vienmēr tā... Viņa tā karājās pa viņa zemi. Viņa karājās, un viņa mazliet šeit ar pašu to, nu, tād sunim to traucē mazliet to izbaudīt rudens prieku. Tā kā, ja iespējams, tad ņemiet nos siksnu, viņu fotografējot. Kompozicionāli man aizmuguras daļa mazliet liekas pār daudz kreisā pusē, jo mums ir akcents tātad uz degunu. Un ka viņš ķer šīs te lapas, tā kā aizmuguri varētu griezt nost līdz, gandrīz līdz ar kāju, atstājot vairāk daļu šeit priekšā skatienam, un tad arī lapas smukri, kur iekadrējas gandrīz pa centru, akcentiņš apakšā šeit. Es domāju, ka jā, kreiso pusi nost, un krāsas, es domāju, ka ir ļoti jauki, viss te ir ļoti... Nu, var noteikti teikt, kas būtu nepareizi šajā gadījumā, cik ir balts vai gaišs suns, tad viņu fočētu uz debes fona būtu kļūdu, jo viņš tad savienotos ar debes viņš fona. Pazustu. Ļoti labi, ka viņam apkārt visur ir tie koki, ka viņu veidu tumšu fonu, uz kurā fona, nu, pats suns ir redzams. Arī lapas uz tumšā fona, viss tad izskatās labāk. Vēl būtu nepareizi stāvēt šeit tuvumā pie kokiem, kas būtu fotografam aizmugurē. Jo tad sanāk, ka nebūtu pietiekami apgaismojums no priekšējās puses. Jo šajā gadījumā suņim fotografa puse izgaismo no debesis. Ja aizmugure fotografam būtu cits kaut kāds mežs, tā teikt, tad, vai citi krūmi, tad mums būtu krietni tumšāk šī tāda priekšējā puse. Tas ir fotografēt ar kontra apgaismojumu. Dažos gadījumos tas varbūt iet uz plusu, jo tie pieļausim, ka mums būs tumšāk spalviņas un tikai konturs izcelts ar kontrgaismu, tad būtu savādāk tā bildē. Bet tad jau prasītos nevis pelēkais tas laiciņš, nu bišķiņ kaut kāds saules stariņš, kaut makoņainā, tāda saulēna dienā, lai būtu kaut kādi stari, kas izceltu viņam to konturu. Tātad, jā, sanāk, jāstāv kaut kur laukumu pa vidu, lai aizmugurē būtu pietiekama vieta, kas izgaismo šo te priekšējo pusē. Nu un jā, baltu suni uz balta fona, ja viņš būtu tumšs, melns, visdrīzāk tad vajadzētu tapietupties, gandrīz ka nogulēt uz zemes. Ja viņu pacelt augšā, lai fotografēt no zemes līmeņa un lai tumšs suns būtu gaišiem debesiem. Vai uz gaišām lapām, vai gaišām lapām, kaut ko tādu. Jo tad viņam pazaudētas te, tā kā galvā, aste, tumšais uz tumšā, un nebūtu redzams. Jā. Labi. Vēl viena lieta, ko es iedomājos. Šeit varētu izmantot lēnāku slēdžu laiku. Viena 2000. Sastindzina lapas, visas kustības, bet teiksim kaut kur 1.60. 1.30. iedot lapām mazliet tādu blūrīgu izkustēt, tādu motion blur efektu. Vairāk tā kustība varbūt arī tur aste, teiksim, sunim luncinās, viņa būtu mazliet izplūdusi paeksperimentēt, bet arī šajos gadījumos ar lapām ar ūdenšļakatām viens ir kadrs ar ātro slēdžu laiku, viens kadrs ir ar lēnāku slēdžu laiku, lai iedotu mazliet tad izsmērētu šīs te lapas, izsmērētos suņa aste, varbūt būtu interesantāks vēl tāds kustīgāks kadrs, dinamiskāks. Jā. Bet šajā gadījumā arī šeit viss ir, es domāju, izdarīts labi un pareizi, un tas ir labs objektīvs, kārtībā. Tā. Nākamais. Vai putns, tad filozofisks jautājums, vai putns pa labi stipri disbalansē kadru vai moments, kurā putni aizlido lejā pa upi, un šis putns pa labi parādās kadrā, principā balansē viens otru. Vjačeslavs ir sarežģītu kadru šeit izveidojis un sarežģīts jautājums, tad vai stipri disbalansē? Es teiktu, ka nē, jo šis te putns kā reiz ir tas akcents, kas mums pievērš uzmanību šiem te pārējiem, plus šī te diagonāle,
Un es teiktu, ka viņš līdz viņš savā, sarežģīts kadrs, bet viņš savādā veidā, man liekas, ļoti, ļoti nolīdzsvarots, jo tur mums ir daudz putnu, un te mums ir viens liels pretstati. Kā tev liekas? Man? Es priecājos, ka tam kadram ir tieši tāds uzmanības tris stūris, kā nekur savā cita vietā neaizskrien uzmanībā. Varbūt šitais baltais sniega gabaliņš, tris stūris, viņš bišķi novērš uzmanību. Tā kā kadrējot viņu var arī vairāk nogriezt, vat šitādi jā, jau ir labāk. Tad mazliet griežam tomēr, jā? Mazliet griežam, nu tā kā apakšu. Varam arī ziedot ar makuņiem, jo viņi šajā gadījumā gan nenovērš uzmanību, bet arī nenes nekādu informāciju. Es 3-2 piegriezu beigās. Tomēr, varbūt, jā. Man liekas, ka 16-9 būs interesantāk. 16-9, es pamēģināju, viņš mazliet pazūd tā dinamika, jo viņš saplacina, sanāk, ka viņš mums izstiepjas, un šitas te aiziet malā. Tā ka tomēr ar 2-3 vēl saglabājās tas līdzsvars viņiem, tad putnu varētu varbūt te pārlikt, nu tā kā viņu mazliet pārklonēt, vai piemēram viņu tur ielikt vēl kādā vietā, piemēram šeit otru putnu, nu tas ir tāds photoshops, bet... Nē, tā, nē. Es mēģināju savu monitoru aizvert ar roku to putni, un rezultātā saulē ir ar pilnīgi citu stāstu, citu kontekstu. Nav skaidrs, kāpēc tad viņi ceļas augšā, te uzreiz veidojas kaut kāda asociācija, ka varbūt mednieks lido un visi tā kā upuri uzreiz skrien prom. Vai vēl kaut kāds, tā kā... Viņam tur ir normāla vieta, ja viņi te būtu vairāk, nu būtu interesanti, protams, tie putniši, nu ko jau darīt? Tas ir veiksmīgs kadrs, es domāju, mazliet piekadrēt augšu. Daža te tikai nolaižas tā kā uz ūdenī redzamies tie pēdas, kur viņi nolaižas, daža ceļas augša, tā kā dinamisks kadrs ļoti labi, ka mēs redzam tikai konturu, tas konturs viņš veido tieši to ceļu, uzmanības ceļu, tā kā atsiskrien garam konturam uz putni, nolaižas uz lēju. Nu, jā, tas baltais turis, viņš tur ir ok. Viņš jau ir ēnā, viņš jau tā piesadas. Varbūt mazliet vēl labo pusi šitai perspektīvai, šitai diagonālai atstāt mazliet te. Bet es domāju, ka ir labi. Tas ir iPhones, tas ir momentu kadrs, tas ir labi. Tā. Tālāk, Raimonds, mums ir, vai viss ir kārtībā ar rudeni? Atkal filozofisks jautājums kungiem. Jā, rudens ir. Ok, šis būtu... Silts rudens bija. Silts rudens bija. Šis varētu būt tas, kur varētu mazliet apstrādīti, mazliet uzasināt, teiksim, padarīt viņu varbūt arī to pašu vibrants mazliet. Man prasās viņu mazliet pagriezt, kaut kādu atrast. Tas bija sarežģīts jautājums par horizontu, jo horizonta daudz nav. Diagonālas linijas atstarojumu priekšā. Nu, tikai koku tak stabējā, lai viņi būtu vertikāliem. Mazliet pagriezt viņu, jā, kaut kā atrast to līdzsvaru starp to neesošo horizontu un vertikāliem, kas ir atspīdami šeit. Krāsu ziņā. Nu, tāds arī rudens ir. Nu, tāds ir rudens, dzeltens. Varbūt tieši piesiltināt viņu bišķiņu, lai vēl vairāk pacelt to siltumā rudens sajūtu. Foršāk, jā. Te bišķiņ trauce, ka zāle ir priekši tad sausa. Vai bet, nu viņu vairāk? Vai vairāk, vai mazāk. Nost. Bet atkal, ja viņu paņemt vairāk, tad es pieļauju, ka viņa būs tik caurspidīga, ka uz brīdi, kad viņa sāks spēlēt, ka priekšējais plans, tad jau būtu aizvērts atstarojums. Nē. Nē, tomēr platāks, tomēr, jā. Jo gribas šito te atspīdumu simetriju, to gribās kadrā, tas ir smūki. Bet šitie te no šeit, no citurienes, un tā, kad viņus, nezinu, aizklonēt, visus milzīgs darbs. Viņi traucē tagad. Nu jā, te ir viens objektiņš kreisajā pusē, viņš nav ne ar ko līdzsvarots pievēlis pie sevis uzmanību. Vairāk ne... uz centru. Es domāju, ka viņu aizklonēt vienkārši. Tad laivas palieks ir jāaizklonē, pamēģinās viņu teātri tā. Tāpat Lightroomā varbūt, kad Photoshopā, nu, pa gabalu ir ticam, jā, tad lieko novācam, mums tīrāks tomēr kadrs, un nebūs dokumentāli, ja mēs mazliet tur iejaucamies, bet priekš rudens bildes būs ok. Rudens ir pareizi, ejam tālāk. Tā, Raimonds ir iesūtījis vēl otru bildi, mēs teicām vienu bildi, bet ok, šoreiz mums šī ir smuka bilde, tāpēc mēs viņu iekļāvām šeit un atstājām. Man kreisā mala, kā vienmēr, nepatīk.
Man ar kur gribas, zeltais griezums tieši. Tu būs labāks. Zelta griezums saglabājas, ja, bet es nogriezu nost šito kreiso pusi. Tad mazliet uz centru gan ir taciņi, gan cilvēki. 4 par 3 malu attiecība saglabājās tāds kompaktāks mums attēls. Un, jā. Perspektīva aiziet uz labu pusē. Redzam tā, ka to apjomu, tilpumu. Bišķiņi trauce, tā kā visdrīzāk bija nepietiekama aizverta diafragma, jo pieļaušu, ka tur bija nepietiekami gaismas apstākļi, un ar to mums priekšējā plānā koku tā kā stabi viņi ir neasumā. Jā, šeit viņi neas, datu nav mums, bet... Nu, kā parasti ainā vai tomēr, lai viņu baudīt un skatīties izlīdzīgi labāk, kad pilnīgi ir viss plāns tā kā priekšējais un aizmugurējais tā kā pilns attēls asumā. Un tas ir tikai aizverot diafragmu un palaižot ar garoku slēdzi, bet te visdrīzāk bija nejauši moments no rokam ar puišiem. Vēl tāds moments, viņš ir jau filozofisks. Cilvēki ir, bet viņi pietiekami mazi. Ja visdrīzāk ja ir jafočie cilvēku uz tādas staciņas, viņu ir jāpaņem lielāk mēroga, lai mēs varam skatīties uz cilvēkiem. Šajā gadumā, ja viņi ietu prom, nu okei, puiši kaut kur iet prom uz mežu, ikdienas pastaiga kaut kādu, bet viņi iet uz mums, gribas redzēt, nu viņu kaut kāds izteiksmi emocijas. Nu tā sanāk, ka objekti ir, bet viņi pārāk mazi. Puiši iet zvejot? Vai nāk no zvejas. Atpakaļ, jā. Es rekur pat neieraudzīju viņam makšķeres rokas, jo tas mērogs viņam izmēs pārāk maz šajā gadījumā. Nu tā, ka ir lieliska, ja noņemt puišus nost, varbūt viņa paliks kā ainava forša. Nu, tad viņa paliek tukšākā ainava. Paliks tukša, jā. Bet jā, ja tur ir cilvēki, tad viņi pievērš uzmanību, viņi prasās būt galvenie, viņi kaut ko dara un gribas zināt, ko viņi dara. Savukārt, kā teica, ja viņi iet projām, tad viņi kļūst vienkārši par ainavas sastāvdaļu, kas ir, tā kā kalnos bija cilvēks, kas iet projām, ja mums, tad tas ir vienkārši mums neinteresē, akcentiņš, ja, mērogam. Meitenē kaut kur skrien, viskārtība, jā, a te redzot, ka puiši nāk uz mums, nu kaut kā. Tas ir stāsts jau kaut kāds par cilvēkiem, par cilvēki dabā, makšķernieki, ja, un tā tālāk. Bet sats ir tādu momentu arī sarežģīti, ja paskrien viņam priekšā, ja paceļ fočiku, lai paspēt, kamēr viņi nepietuvojas uzņemšanu. Jā, sekojošais autofokus un acu atpazīšana kamerā. Tas ir sarežģītāk, jā. Jā. Cadot šitādi, varbūt kādu gaišumu kontrastu bišķi pacelt? Mazliet piegriez, mazliet varētu vaic piegriezt tos bērzus tādus košākus, tīri, un baltā balansu pēc bērziem uzlikt. Mazliet, pazūda tas noskaņojums. Tādu, kaut kur tādu tomēr silto rudenīgo, bet nepadaudz. Bet jā, mazliet gaišumu piegriezt, tad vaic mazliet plusā. Kontrastu varbūt pat, varbūt mazliet kontrastu, tad mazliet asāk, mazliet dzīvīgāka tā bilde. Jā, nu kaut kā tā. Joprojām tas pats rudens, joprojām labs rudens. Nu, mēs izgājam cauri visam bildēm. Šodien bija interesanti. Kā jums šķiet? Jā, paldies. Bija daudz. Sūtiet droši vēl. Šonadēļ tēma lietus. Lietus laiks. Lietus. Tātad šodienēļ tēma lietus. Sūtiet lietus bildes. Var arī ar sniegu mazliet, bet sniegs nāksies. Sniegs sāksies nākamnedēļ, tāpēc tad mēs varēs. Ne, nākamnedēļ nebūs sniegs. Sniegs būs tikai decembrī var būt. Tāpēc lietus un bildes, un pēc tam mēs kaut ko skatīsimies. Dera arī mitras bildes. Slapjas bildes. Slapjas. Labi, paldies. Uz tikšanos.